Es zinu, ka tur kolēģiem daži tās augstāk viesojās, dažs žuršīgs, nu šodien, jā. Mēs ļoti ceram, ka jūs nebūsiet vīlušās par to, ka Džordžs Siksni vietā jūs būs 13 Džordži. Visi, 14 Džordži, visi ar Siksnā. Jā. Tā kā meitenes, ņemiet par labu, mēģinājums nav bijis, jā. Džeki, aiziet. Ir viena prātu un vakars ir vēls, lai būvāja cūrbrānā zvaigas spīdē jau sāk. Alžīni brauc un veids uz liekas, par brīvības jaunā, bet ir meitene nāk. Meitene! Tev acis ir zilas un lūpas tev trīks, es zinu, tev vienai negribas vaisnīt. Oh, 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 meitenē, es skožākās laikas pie kājām tev goļu rīt. Tu meiteni skaistā, būtu līdzi manā. Vai tu būsi tu palaidis tāds, vai esi tu dzēris, vai tiešām jokoties sāc? Viskomā! Meitenē! Te lācis ir zilas un lūpas sev dvīt, es zinu tev vienai negribas aizrīt. Meitenē, es poļākās laiknes pie kājā, kādrošam trīt. Meitenē, nācējosi milgi līdz atausīs būt. Es zinu tev